Gundega, no iespējamās komisijas. Labdien, godātie klātesošie! Man liels prieks, ka kopīgi veidotais notikums ir nesis tik lielu atsaucību un ka jūs esat tik plašā pulkā. Un vispirms gribu teikt paldies biedrībai Elja par ideju un iniciatīvu uzsākt šādu diskusiju, kas ir šodien uz racionāliem argumentiem balstīta un kas, es ceru, arī šajā diskusijā izteiktās lietas redzēs tālāk plašākā sabiedrībā. Un otrs, kam es gribu teikt paldies, ir skolām. Es arī redzu šeit atsevišķu skolu direktorus, kuri ir pieprasījuši iespējamās misijas skolotājus. Un ir pat viena skola, kas iespējamās misijas skolotājus, kā skolotājus savā pulkā ir pieņēmuši jau no pirmā iesaukuma. Un tā ir teiks vidusskola. Paldies par šo uzticību jau 4 gadu garumā. Tad par iespējamo misiju. Pirms nepilniem pieciem gadiem tika radīta iespējamā misija kā trīs organizāciju iniciatīva. Un šis mērķis bija sākotnēji celt izglītības vērtību Latvijā. Un šobrīd iespējamā misija pastāv tāpēc, lai katrs bērns Latvijā varētu saņemt izcilu izglītību, kas viņam dotu spēju attīstīt savas spējas, motivāciju un prasmes. Un to, ko arī Salberga kungs minēja, tad ļoti būtiski ir tas, lai bērni skolā varētu attīstīt savus talantus un saprast jau skolas laikā, ko viņi grib darīt pēc skolas. Jo neminēja to, ka esmu arī iespējamās misijas skolotāja, tad ar ko es saskaros dienā strādājot ar bērniem, ir tas, ka viņi pa 12. Klasē nezina īsti, ko viņi grib studēt un ko viņi grib darīt nākotnē, kas, manuprāt, ir ļoti būtiska problēma, kas mums ir jādomā. Iespējamā misija katru gadu aicina talentīgus augstskolu absolventus kļūt par skolotājiem, pilna laika skolotājiem, jebkurā no Latvijas skolām, kas izrāda interesi pie sevis uzņemt iespējamās misijas skolotāju. Iespējamā misija pastāv balstoties uz tādām piecām vērtībām, kas ir iekļautas mūsu vīzijā. Un bez šīm vērtībām mēs uzskatām, ka nevar notikt valsts sekmīga attīstība un latviešu tauta nevar kļūt par, vai Latvijas tauta nevar kļūt par ilgtspējīgu sabiedrību. Var piekrist arī Salberga kungam par to, ka labs skolotājs viennozīmīgi viņam ir jābūt līderim, viņam jābūt radošam, iedvesmojošam un iejūtīgam, jo labs skolotājs ir kvalitatīvas izglītības pamats. Savu vīziju mēs īstenojam divos virzienos. Pirmkārt, mēs aicinām, kā jau minēju, talentīgus, ļoti zinošus un mērķiecīgus augstskolu absolventus kļūt par skolotājiem. Un tas, ko mēs šajos jaunajos cilvēkos ļoti vērtējam, ir viņa motivācija pievienoties mūsu programmai, strādāt skolā un skatāmies to, lai viņiem ir redzējums, ko viņi gribētu mainīt. Bieži vien šiem skolotājiem ir vai nu bijusi pašiem ne visai laba pieredze skolā, un viņi ir sapratuši to, ka viņi grib, lai viņu bērni nākotnē vai esošie skolēni Latvijā mācītos savādāk. Otrs ir tas, ka viņi ir ārkārtīgi dziļi patriotiski noskaņoti jauni cilvēki, kas saprot, ja katrs necelsies un nedarīs, tad arī pārmaiņas nebūs iespējams. Otrs līmenis, kas ir vairāk vērsts ilgtermiņā, ir tas, ka mēs saredzam šos jauniešus kā cilvēkus, kuri nākotnē varētu ietekmēt izglītībai nozīmīgu lēmumu pieņemšanu, jo viņi, esot iespējamā misijā, būs ieguvuši dziļāku izpratni par izglītību, bērnu mācīšanās vajadzībām un skolotāju kā darba ņēmēja izaicinājumiem, kas jau kā programmas absolventi nākotnē, kā jau minēju, varētu ietekmēt izglītībai nozīmīgus lēmumus. Šādu mūsu pieeju un arī mūsu vīziju jau 5 gadu pastāvēšanas laikā ir atbalsta un ir atbalstījuši ļoti daudz uzņēmēji, jo iespējamā misija ir nevalstiska organizācija, kas darbojās tikai un vienīgi uz uzņēmēju un privātu personību saziedotiem finanšu līdzekļiem. Programmu ir dibinājuši Latelekom, Svedbanku un Ideju partneru fonds, un vēl joprojām mēs uzskatām, ka tie, kas mūs atbalsta, ir progresīvākie uzņēmumi, kas saprot, ka
izglītība ir kā vērtība un ir jānotiek pārmaiņām šajā jomā. 4 gadu pastāvēšanas laikā iespējamai misijai ir bijuši 54 skolotāji, kas daļa no tiem turpina arī strādāt šobrīd skolās. Pašlaik mums notiek rekrutēšana 5. iesaukumam, un pagājušajā gadā mēs skolā piedāvājām un skolā sāk strādāt 18 skolotāji. Šogad 5. Iesaukumā mēs plānojam uzņemt 25 un vēl pēc gada 50. Kā jūs redzat slaidā, tad kopā šajos 4 gados ir pieteikušies vairāk kā 500 jaunieši, kas iespējamās misijas aicinājumu ir uzskatījuši sev kā izaicinājumu arī iespējas dot savu ieguldījumu Latvijas izaugsmē. Aptuvenais konkurss, kas katru gadu ir 12 kandidāti uz vienu vietu, kas atsaucot atmiņā Sālberga kunga prezentāciju ļoti sasaucas ar to, kāds šis konkurss ir Somijā. Mēs ārkārtīgi stingri izvērtējam katru dalībnieku, un tās ir 4 ļoti nopietnas atlases kārtas, kur pēdējā ir tiešā intervija, kurā ļoti tieši vērtē šo te skolotāju vai jauniešu topošā skolotāju motivāciju. Un vairākā puse mūsu skolotāji ir eksakto jomu pārstāvji un tieši arī puiši, kas līdz ar to apgāst šo te priekšstatu Latvijā, ka skolotājs varbūt tikai sievietes. Ir arī daudz jauni vīrieši, kas redz savu ieguldījumu, ka viņi varētu būt par skolotājiem. Mēs esam līdz šim bijuši, kā jau minēju, 44 skolās visā Latvijā. Un šīs skolas ir ļoti dažādas. Tās ir mazas lauku pamatskolas, mikrorajonu skolas, novada centru vidusskolas, valsts gimnāzijas. Bet, ja mums ir iespējams izvēlēties, tad mēs savus skolotājus liekam neselektīvās skolās. Mērķi pēc iespējas tālāk iet no novadu un centriem no Rīgas, lai savu ietekmi vairāk nestu tālāk iekšā Latvijā. Pieprasījums pēc skolām ar katru gadu aug, un pagājušā gadā iespējamai misijai pieteicās 64 skolas. Tas nozīmē, ka skolas ir novērtējušas iespējamās misijas skolotāju devumu, bet mēs varējām dot tikai 18. Tāpēc šobrīd, ja jūs zinat, ka kādai skolai nepieciešams skolotājs, aiciniet viņai pieteikties iespējamā misijā. To var izdarīt līdz 2. aprīlim. Kā tad mēs savus skolotājus veidojam par tādiem, kādi viņi ir un kļūst? Tad sākotnēji mēs uzņemam jauniešus, kuriem nav pedagoģiskā izglītība. Viņiem ir bakalaurs vai otrā profesionālā izglītība vienalga jebkārā no specialitātēm. Vasaras akadēmijā, kas ilgst 5 nedēļas, šie jaunieši intensīvi tiek sagatavoti darbam skolā, iegūstot tādas pamatlietas, kas viņiem būtu nepieciešams, lai viņi varētu sekmīgi sākt strādāt kā skolotāji ar 1. septembri. Vasaras akadēmijas ietveros jaunieši iegūst 1. pedagoģisko pieredzi, strādājot iespējamās misijas vasaras skolā, kur viņi strādā ar 7. un 8. klašu skolēniem, kuriem ir vāji zemi sasniegumu mācībās un ārkārtīgi vāja motivācija mācīties. Un šajā nometnē mēs liekam uzsvaru uz eksaktajiem un dabaszinātņu priekšmetiem, kā arī uz valodu, latviešu valodu, angļu valodu un sociālām zinībām, lai skolēnos attīstītu tādas fundamentāli svarīgas mācīšanās prasmes. 2 gadu laikā līderības attīstības programmas ietveros mūsu skolotāji katru 2. nedēļas nogali turpina mācības. Mācības pedagoģijā, bet 2. gadā vairāk tiek uzsvars likt uz līderības attīstību, uz katram līderim vadītājam svarīgām prasmēm. Prasmi mācīšanās procesu vadīt, prasmi vadīt cilvēkus un prasmi vadīt organizācijas. Katram no mūsu skolotājiem ir atbalsts gan pie mums programmā. Viņam ir kurators, kurš regulāri brauc vērot viņas stundas, tādā veidā norāda viņam uz profesionālām lietām, kas viņam vēl ir nepieciešams attīstīt. Otrs katrā skolā viņam ir pretī mentors, skolotājs, kolēģis, kurš jau regulārāk ar viņu var runāt par lietām, ko viņam vajag vēl uzlabot un attīstīt. Tātad mēs saviem skolotājiem ļoti daudz sniedzam tādu atbalstu, lai viņi varētu augt profesionāli. Otrajā gadā vasarā mēs saviem skolotājiem piedāvājam vasaras praksi kādā no uzņēmumiem, kas lielākoties ir mūsu atbalstītāji, lai viņi iegūtu pilnīgi citas organizācijas pieredzi
un šo pieredzi varētu pēc tam ienest savā skolā. Jo nav noslēpums, ka katra skola ir kā uzņēmums, kur ir sava organizācijas kultūra un savas lietas, kuras ir būtiski, iespējams, mainīt un uz viņām paskatīties savādāk. Otrajā gadā mūsu skolotājiem katram ir uzdevums veikt pārmaiņu iniciatīvu, jo pirmā gada laikā viņi ir sapratuši, kā šī stola strādā, un tad nākt ar savu ierosmi, kas varētu uzlabot, palīdzēt skolai celt viņas kvalitāti. Un kā pēdējais punkts ir tas, ar ko mēs savus skolotājus motivējam, ir stipendija. Tā ir mācības stipendija, kā atbalsts, lai viens viņu varētu nokļūt regulāri uz mācībām Rīgā, jo liela daļa, kā redzējāt, strādā diezgan attālos Latvijas reģionos, bet otrs tas ir arī veids, kā panākt nelielu līdzsvaru starp skolotāju zemo atalgojumu un to, kāds šis jaunais cilvēks varētu iegūt, ja viņš aiziet strādāt uz jebkuru no uzņēmumu un sākt strādāt ar zemākajā, no zemākā pakāpiena. Par ietekmi, par mūsu skolotāju ietekmi uz bērniem, tad mūsu skolotāju bērni, bērniem ir labi akadēmiskie sasniegumi un liels uzsvars tiek likts, un principā ļoti liela daļa no skolotāja darba tiek tieši vērsta pirmajā semestrī un pirmajā gadā uz to, ka skolēniem vienkārši iemāca mācīties. Šogad es skolā strādāju ar klasi, ar kuru strādāju mans priekšgājais pirms diviem gadiem. Tā bija viņa audzināmā klase, un ir ļoti jūtama atšķirība no tās klases, ar kuras strādāju pagājušajā vai no citām klasēm, kurām strādāju tagad, un ar tām, ar kuru strādājas iespējamās misijas skolotājs. Šie bērni māk mācīties, un ar viņiem ir daudz vieglāk strādāt. Vēl liels iegums ir tas, ka sasaistot mācību stundu ar reālo dzīvi, uz ko lielu uzsvaru liek mūsu skolotāji, bērniem rodas daudz lielāka interesi, jo viņi saprot, kur šī vai otra zināšana viņiem būs nepieciešama. Liels uzsvars arī tiek lietas to, kas tiek sasaistītas aktualitātes starp kas notiek pasaulē un kas notiek Latvijā. Ja, piemēram, fizikas stundā bija Japānā zemestrīce un notika šī te katastrofa lielā, tad fizikas skolotāja lika skolēniem pētīt šo situāciju no fizikas viedokļa tajā brīdī, ko viņi mācās. Šādā veidā iespējamās misijas skolotāja līdz šim ir ietekmējuši vairāk kā 11 tūkstoši bērnu dzīves, un mēs ceram, ka piesaistot ar vienu vēl vairāk jauniešu, mēs šo ietekmi varēsim paplašināt. Tad kā vēl iespējamā misija skatās uz to, ko mūsu skolotāji dara? Divas reizes mācību gada laikā mēs savus skolotājus skolēnus anketējam. Mēs liekam viņiem novērtēt, kā skolotājs ir strādājis. Un atzīšos, ka katru gadu man ir jāatbild skolēniem uz jautājumiem, kā mēs skolotāji, vai mēs drīkstam jūs vērtēt. Tā ir tāda nepieredzēta prakse. Un atzīšos, ka katru reizi savus vērtējumu rezultātus gaidu lielu satraukumu, jo tas ir veids, kā viens tas, kā es būšu novērtēt, un ko par manu darbu domā skolēni, otrs tā ir iespēja man pašai vairāk analizēt savu darbu un saprast, ko es varu mainīt. Un, piemēram, par pēdējiem aptaujas rezultātiem man skolēni atzina, ka viņi manās stundās gribētu vairāk kaut ko uzzināt par sevi. Un šobrīd es savu mācību procesu virzu to, lai viņi var vairāk atklāt savas prasmes, kas viņiem ir nepieciešams, kā viņi var attīstīt savas sadarbības prasmes, dažam vajag vairāk attīstīt līderības prasmes. Un domājot par mācību procesu no šī punkta, es ceru, ka mani skolēni tagad iemācīsies vairāk arī paši par sevi. Tas, kā mūsu skolotāji nonāk līdz šim te rezultātam, ir tas, ka viņu visa darbība ir balstīta uz šiem pieciem principiem. Mums kā programmai ļoti rūp, lai celtos vispār skolotāju profesijas prestižs Latvijā, un mūsuprāt tas ir iespējams tad, ja pirmkārt pats skolotājs izsliest taisnu muguru, saprotot sava darba sarežģītību un arī svarīgumu. Un būs gatavs sākt darīt citādas lietas, gan arī sabiedrības skolotāji sāks uztvert savādāk. Un iespējamās misijas skolotāji strādā ar saviem skolēniem un paši ar sevi ļoti sistemātiski un mērķiecīgi, informējot skolēns par to, kas tev ir jāiemācās, kāpēc tev ir jāiemācās, un informējot par to arī vecākus un kolēģus, un iesaistot visu šīs te puses, lai tas mērķis tiktu sasniegts.
Svarīgi arī tas, kādā vidē bērni mācās. Un tas ir viens no noteikumiem, ko mūsu skolotājs cenš ievērot, radīt produktīvu mācību vidi. Un galvenais, tas lielākais darbs, ko mūsu skolotājs iegūta, ka viņš patstāvīgi vērtē savu darbu, analīzē šo rezultātu, viens skolēna aptaujas anketas, otrs mūsu kuratoru novērtējums. Bet trešais, tas intensīvākais un grūtākais ir darbs, ka mūsu skolotājs katru nedēļu izvirza nākamo nedēļu mērķi skolēniem sev, ko viņš grib sasniegt, ko viņš grib mainīt, izvirza uzdevumus un pēc nedēļas atgriežās un atkal izvērtē visu no jauna. Mums svarīgi ir, ka iespējamās misijas skolotājs izvirza savus mērķus skolēniem ne tikai attiecībā uz akadēmiskajām zināšanām, kas šeit ir kā panākuma mērķis, bet strādā arī uz to, ka rada interesi katrā skolēnā un attīsta viņu pārliecību par saviem spēkiem, kas šajā gadījumā ir pārliecības mērķis. Mums tikpat svarīgi ir arī, lai skolotājs pastāvīgi domātu, kā nodrošināt vienlīdzīgas iespējas bērniem ar dažādām mācīšanās vajadzībām un attīstīt pašu skolēnu patstāvīgās mācīšanās prasmes, kas ir ļoti būtisks arī pēc tam, kad viņš sāks studēt augstskolā, arī tad, kad viņš augstskolu absolvēs, tātad būtiskas visu mūžu garumā. Skaidrs, ka šis te laiks iespējamā misijā vienam no dalībniekiem nav viegls. Tas ir ļoti liels izaicinājums, un to var apgalvot un pateikt jums katrs no mūsu dalībniekiem. Taču šis laiks arī parāda to, un arī tas, kāda interese ar laiku aug par iespējamo misiju, ka jaunajiem profesionāļiem šī ir iespēja iegūt nebijušu pieredzi, un līdz ar to būt sev ļoti, ļoti nozīmīgu tādu grūdienu savai personīgajai un profesionālajai izaugsmei. To, kādā veidā domā mūsu skolotāji, kā mēs mēģinam šo te domāšanu viņos attīstīt, un tālāk arī mūsu programmas absolventos var lasīt šajā citātā, kur vislabāk ir noformulējis mūsu programmas absolvents, kas ir pirmais direktors. Tā kā es gribu, lai to dzird arī pasi Stādbergs, tad es nolistīšu. Nozīmīgākā mācība iespējamā misijā ir filozofija, ko esmu ieguvis, ir katrs bērns var un grib. Ja mums šķiet, ka bērns nevar un negrib, tad skolotājs nav atradis pareizu atslēgu, un tam šī atslēga ir jāturpina meklēt. Tā ir stipra cilvēka filozofija, jo bieži saproti, ka tavs vakaru un pat nakšu darbs kāda izaicinājuma risināšanai nekam nedar. Tu vienkārši neesi kalas pareizu atslēgu vai arī esi to darījis nepareizi. Šādos brīžos ir viegli sākt vainot visus. Vecākus sabiedrības konsekvences trūkumu skolā, bet šāda rīcība ir neproduktīva, jo atslēga tam bērnam netiek atrasta. Iespējamā misija sagatavo mani tam, ka atbildīgs ir atslēdznieks, nevis slēdzene. Mēs nebūtu nedomājami, ka iespējamās misijas skolotāji ir vienīgie, kas tā domā. Mēs zinām, ka Latvijā ļoti daudz labu skolotāju, ar kuriem arī iespējamā misija sadarbojās, un šie skolotāji daudzi ir mūsu dalībniekiem kā mentori, kas dod savus padomus, kā mācīt labāk konkrēto priekšmetu. Tas, ko mēs piedāvājam skolām, ir iespējamās misijas skolotājus kā partnerus, kas var ar svaigu aci paskatīties uz ierastajām lietām no malas, arī reizēm uzdot neērtos jautājumus, kādēļ lietas tiek darītas tā, nevis citādi. Un noslēgumā es gribu izmantot iespēju un pateikt par trīs mums svarīgām šobrīd lietām. Viens, līdz 11. martam mēs gaidam jauniešu pieteikumus dalībai 5. iesaukumā, un ja kāds no jums zina jaunieti, kurš grib iegūt savu lielu izaicinājumu, ļoti labu pieredzi, un galvenais, kurš grib būt labs skolotājs, tad aiciniet viņu pieteikties iespējamā misijā. Aicinam arī skolas pieprasīt iespējamās misijas skolotājus, ko var izdarīt līdz 2. aprīlim. Un, kā jau minēju, tad mūsu pastāvēšana ir atkarīga no atbalstītājiem. Tāpēc mēs ļoti augstu novērtējam jebkuru, kurš vēlas atbalstīt iespējamo misiju. Pēc šīta semināra noslēgumā es un mūsu programmas direktora Kristīna Mūrmane priecāsiet atbildēt uz jautājumiem par iespējamo misiju un sniegt plašāku informāciju. Paldies par uzmanību!